Es zvēru, ka viss mans darbs būs veltīts Latvijas tautas labumam. Es darīšu visu, kas stāvēs manos spēkos, lai sekmētu Latvijas valsts un tās iedzīvotāju labklājību. Es turēšu svētus un ievērošu Latvijas satversmi un valsts likumus. Pret visiem es izturēšos taisni un savus pienākumus pildīšu pēc labākās apziņas. Paldies, godātais valsts prezidenta kungs. Lūdzu, parakstiet svinīgo solījumu. Godātais valsts prezidenta kungs, lūdzu ieņemiet valsts prezidenta vietu Saeimas zālē.